Re, viss ēters ir te! Arhitektūra, protams, ir māksla, bet mēs pie cita mākslas žanra. Tagad pievērsīsimies gleznotāja Karinē Poranjanca savā personāla izstādē Urbānā filozofija. Vēsta par laikmetu, kurā dzīvojam tagad. Darbos aktualizēti jautājumi par straujo digitalizāciju, cilvēku izolētību, pārvietošanās, brīvības ierobežošanu. Tas ir gleznotājas personīgās pārdomas un rosinājums skatītājiem sākt dialogu ar mākslinieci. Un tas ir iespējams, jo kopā ar darbiem lasām arī Karinē Poranjancas dzīves vērojumi. Apjomīgā personāla izstāde Urbānā filozofija aplūkojama Latvijas Zinātņu akadēmijā 2., 3. un 15. stāvā. Un pastāstīs Ilze Strenga. Dievāts vai atompulkstens, un tur arī tāda interesanta, kā lai saka, par to atompulkstens žurnālu, ka nu jā, mums nekad nebija pasauli tik saspringta tā situācija, kā tieši tagad. Karinē Poranjanca izstādes Urbānā filozofija tapšanai izvēlējusies arī kādu Rīgas jumtu. Tu nepastarpināt var izjust, kā antena un vadu jūklis strīdas ar torņu smailēm. Kā tehnoloģijas sajauc ar cilvēka garīgo pasauli un pilsētu skan. Skaņceliņam katrā izstādes telpā ir nozīme, tāpēc radīta īpaši oriģināla mūzika. Mēs daļa to skaņu dabūjam uz tā jumta, jo mums bija svarīgi dabūt, kā skan tā pilsēta pa īstām. Un tas tiešām ir svarīgi tieši dabūt to urbāno vīdi, jo šeit arī tā tēma ir mūsu urbāna vīde, mūsu ikdiena. Viena no izstādes centrālajām tēmām ir mūsu laika ornaments. Darba nosaukums saspēlējas ar Karinē radītajām atziņām. Tas jāizlasa. Tās ir arī mākslinieces domas par to, ko mēs atstāsim pēc sevis nākamajām paudzēm. Doma ir izdzīvota tekstā. Līdz ar to tieši tāpēc arī iekārtojot izstādi, man bija svarīgi skatīt šos tekstus un iedzīvināt tos arī telpā un ļaut šīm paralēliem eksistēt. Es paņēmu visu to aktuālāku, visi tie modernie ornamenti, vādi, tas pats QR kods, un īstenībā arī tā interesanti, tas QR kods, viņš tāds pilnīgi, nu kā modernais ornaments, un pēc būtības viņš ir, tas ir pirmais ornaments cilvēces vēsture, ko ģenerē nevis tas tautiskais, tas cilvēka roku darbs, tā ģenetiskā atmiņa, bet ko ģenerē dators. Daudz no izstādē aplūkojumām gleznām tapušas kā daļa no gleznošanas performancēm izpostītā siltumnīcā, pamestā lidostā, arī uz kādas raidstacijas jumta Rīgas botāniskajā dārzā. Tur bija tik interesanti katru spēlētā gaismēna, un kā teiksim, tā urbāna vīde sadarbojas tieši ar to, teiksim, dabīgo vīdi, un kā tu, teiksim, redz debesis un mākoņus caur visām tām konstrukcijām, un principā viss tās parādās arī manas gleznas, teiksim, konstrukcija, ko radā cilvēks, un, teiksim, dzīves dabas, tas plastiskums un tas spontānais. Zinātņu akadēmijas ēkas telpas kļuvuši par izstādes scenogrāfiju, un katrs darbs ir pakļauts domai un idejai. Ikārs, šī glēzne, viņa ir kā tāds optimistiskais izstādes akcents, ka tomēr ir vērts dažreiz rīkoties pa spiti apstākļiem, izrauties no tās rutīnas un ir vērts tiekties uz augšu. Gleznotājs Karinē Poranjancas personāla izstāde Urbānā filozofija aplūkojam Latvijas Zinātņu akadēmijas 2., 3. un 15. stāvā. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas Televīzija.